Mums ir vēl viens interesants produkts, kas ir arī jau jaunums enerģijas iegūšanas jomā. Jo, principā, viss pasaulē ir, nu, man liekas, visi procesi, kas notiek, viņi notiek tikai pateicoties tam, kad mums ir enerģija. Un visi kari, visas cīņas, visas iekšējie konflikti dažādi, ja viņi ir pateicoties parasti tam, ka cilvēki cīnās par ietekmi, par enerģiju, ja. Dzīve pati par sevi cīņa. Jā, dzīve ir cīņa, bet pa lielam mēs saprotam vienu, ja. Tātad, ja mums ir enerģija, ja, mēs dzīvojam, mēs spējam pildīt to savu misiju, savu funkciju, todēļ, kā mēs vispār šeit esam atnākuši, ja. Un ja mums nav enerģijas, ja, tad, protams, mēs nevaram izmantot ne tā savas iespējas, ne nodzīvot kvalitatīvi to savu dzīvi. Ja mums nav enerģijas, mēs ļoti ātri novecojam. Ja? Tas arī ir ļoti svarīgs faktors. Tāpēc cilvēki, vajadzēja to prezentāciju, tas vairs neko nesaprot, kā es varu lūdzu palīdzēt. Un ir tā, ka būtībā cilvēki visu laiku meklē neapzināti, kur ņem to enerģiju, vai ne? Mēs visu laiku domājam, kā viņu pacelt, kā uzlabot enerģiju, ja? Un noguruma sindroms šodien, šobrīd īstenībā ir ļoti izplatīta problēma ne tikai veciem cilvēkiem, bet ļoti jauniem cilvēkiem. Un, ka paskatās kaut vai uz pusaudžiem vai bērniem dažreiz, ja? Aha, paldies. Ja mēs pastamies uz pusaudžiem vai bērniem mūsdienās, ja? Man, piemēram, nav skaidrs, kā viņš taisās nodzīvot to atlikušo dzīvi, ja? Tāpēc, ka viņi visu laiku ir šitādi guļ, tādi, tā kā tādas plērītes kaut kādas, ja? Un vecmāmiņa iet no rīta līdz vakaram, principā cilvēkam vajadzētu darboties no rīta līdz vēlam vakaram un aiziet gulēt tad, kad vienkārši pulkstens ir 10, un cilvēks aiziet gulēt, ja? Nevis tāpēc, ka viņš tur jau atnāk, tur 4-5 jau knapi kājas velk, ja? Bet viņš vienkārši visu laiku darbojās, visas tās stundas, kas viņam ir atvēlēts, viņš vienkārši produktīvi darbojās, ja? Viņš var to izdarīt, viņam nav jāguļ dienas vidū tur 5 reizes, ja? Vai no rīta tur 5 stundas jāmožās, ja? Kā man citi cilvēki īstenībā saka, ka es piecenos, un man jau liekas, ka jau es esmu piekusi. It kā es būtu visu nakti strādājis. Un, nu, protams, mēs šeit Karoļa klubā darbojamies kompleksi. Un vislielākais enerģijas devējs principā un galvenais mums ir Karoļa ūdens un H500. Ja, tāpēc, ka tur ir tā dzīvības enerģija, tur ir tie dzīvie elektroni iekšā tajā ūdenī, ja, šo te enerģiju mēra milivoltos, ja, viņš saucās oksidēšanās reducēšanās potenciāls, viņš stabilizē pH līmeni, viņš stārmina organismu, līdz ar to tas organisms nenogurst. Ja. Mēs izvedam visu laiku nogurumu, stresu, pienskābi un visu laiku ceļot šo te pH līmeni, mēs dabojam normālu enerģijas līmeni. Bet, mums, protams, šobrīd ir jaunums, jaunums enerģētiķu vai enerģijas devēju jomā, kas īstenībā ir nekaitīgi, nekaitīgs vai ekoloģisks. Jo parasti ir tā, ka, nu, kādi ir tie enerģijas iegūšanas veidi, ja? Kur mēs viņus cenšamies dabūt? Vai nu kafija, ja? Sportisti lieto daudz glikozes produktu arī, ja, enerģijas dzērieni, ja, un tie visi īstenībā ir stimulanti. Un ko viņi rāda organismā? Viņi rāda atliktā noguruma sindromu. Kas tas ir? Kad spēka nav, bet mēs sevi sastimulējam un mēs vienalga ejam. Ja? Un mēs tā kā ņemam šo te enerģiju uz kredīta. Ja? Bet šis ir kredīts, kurš īstenībā ļoti, uz ļoti, ļoti lieliem procentiem. Jo sanāk tā, ka mēs aizņemamies to no organismu, kā mums vispār nav. Ja? Mēs nedrīkstam tā viņu izmantot, tik neliederīgi. Ja? Un
Un pie tam šo te stimulantu lietošanu gan kafijā, gan cukurs, gan enerģētiķi, dažāda veida enerģētiķi, viņi izved ārā mikroelementus. Ja? Tātad tās vielas arī B grupas vitamīnas, tieši tās vielas, kas mums ir vajadzīgas enerģija. Un sanāk tāds apurtais loks, ja? Mums vajag enerģiju, mēs lietojam enerģētiķus, pēc tam viņi izveda vēl vairāk tos tās vielas. Ja? Un rezultātā īstenībā cilvēki sevi iztukšo un var rasties diezgan nopietnas arī veselības problēmas no tā visa. Ja? Un daudz enerģētiķi rada arī tādas blaknes, kā piemēram cilvēki sūdzās, ka viņi nevar aizmirt pēc tam vakarā, ja ir nemierīgs miegs, ja rodās kaut kādas sirds klauves, kaut kādas nejaukas, ja kaut kādas sirdarbības traucējumi rodās, ja tad bija informācija par to, kā enerģijas dzērieni, teiksim, īstenībā tās dažādas arī nāvis cilvēkiem iestājās, ja, ka tas sirds muskulis tur palielinās, es pat negribu nemaz tajā visā iedziļināties, ja. Plus vēl viņš rada stresu un tā enerģija tāda, viņa ir uzkāpj, ja, mēs viņu tā kā dabūjam un pēc tam, ja, mēs iekrītam atkal tajā nākošajā bedrē, kad liekas, kad atkal nav spēka, mēs jūtamies iztukšoti un tā bedra pienāk diezgan ātri, ja, mēs sastimulējam sevi un pēc tam mums atkal ir šī te ir uzbudinājums un pēc tam atkal ir nejauks, teiksim, nejauks svārstības rodās. Nu lūk, un tad ir jautājums, vai ir kaut kāds veids, kā šo te enerģiju dabūt ekoloģiski, ja? Jo ir īstenībā, mēs šobrīd arī diezgan arī tādā pastiprinātā režīmā daudzi no mums strādā, ja? Ir ļoti aktīvi dzīvesveidi, mēs gribam daudz sasniegt, ja? Tad plus vēl ir ļoti, teiksim, daudzi cilvēki nodarbojās arī ar sportu, ja? Kur viņiem šīs te vielas tiek patērētas arī ļoti, ļoti daudz vairāk nekā pat normālam cilvēkam, ja? Plus vēl mēs zinām ļoti daudz pirtniekus, kuri svīst laukā šīs te vielas. Ja, viņiem arī vajag tās enerģētiskās rezerves papildināt, ja. Nu lūk, un vai ir ekoloģisks veids, ja, kas neveido nervu sistēmas pāruzbudinātību, ja, kas neizraisa stresu pēc tam, kad neviedos šis te atliktais noguruma sindroms un tā tālāk, nervu tā te nemiers, ja. Nu, izrādās, ka ir. Un tāpēc arī mūsu produkts, viņš saucās, ja, arī Rita stāstīja, kad viņa stāstīja par kosmētiku, viņa stāstīja par sinerģijas principu, ja. Tāpat arī šīs te produkts ir nevis energizers viņš ir, bet viņš ir sinerģētiķis, kur viens komponents pastiprina otru darbību, ja. Un es ātri izstāstīšu laiku, mums vairs nav daudz. Būtībā viņš uzlādē organismu bez blakus papildus efektiem, ja? Un kam viņš domāts cilvēkiem ar, teiksim, paaugstinātām, teiksim, darba spējām, kam vajag mundrumu, enerģiju, cilvēki, kas ir sportisti, kas ir pirtnieki, un kas vienkārši vēlas dienas laikā dabūt papildus sev šos tev mundrumu stāvokli, ja? Jo cilvēkam ir jāstrādā un viņam vajag dzīvot šodienai, ja? Lai viņš tā kā netērētu savas enerģijas rezerves. Nu lūk, un kāds viņam ir sastāvs? Viņam ir īstenībā ļoti unikāls sastāvs, man viņa pat pilnīgi sagribējās. It kā ar enerģiju problēmu nav, bet sastāvs ir vienkārši burvīgs, un es īstenībā domāju, ka viņš ir būtu vajadzīgs īstenībā, jebkuram cilvēkam vienu dienu, tādu, nu, vienreiz dienā šādu dzērienu padzerties. Kāds viņam ir sastāvs? Viņam ir B grupas vitamīni. Tātad visa šī te B grupa, ja? B grupa, B1, ja? Vitamīns. Ko viņš dara? Viņš piedalās vielmaiņas procesos, oglihidrātus pārvērš enerģijā, viņš vajadzīgs ir centrālajai nervu sistēmai, nervu impulsu pārvadei, ja? Lai nodrošinātu. Tad stabilizē emocionālo stāvokli, uzlabo atmiņu, kognitīvās spējas, tādu saprašanu, ja? B2 vitamīns, ko viņš dara, izstrādā enerģiju, piedalās vielmaiņas procesos, ATF sintēzē, tātad enerģijas sintēzē. B3, šūnu metabolismu uzlabo enerģijas apmaiņa, tas ir skābu sārmu reakcijās, visās piedalās B3 vitamīns.
viņam ir viegli sedatīva īpašība, nu, teiksim, nomierinoši tāds efekts tāds, ka cilvēks nevis, tu, teiksim, galīgi nomierinās, bet viņam vienkārši līdzsvarojās šis emocionālais stāvoklis, ja? Normalizē psihisko stāvokli, trauksmu gadījumos, stresa situācijā, ideāls pārslodzēji, pārslodzes profilaksē. Vitamīns B5. Ko viņš dara? Viņš piedalās neirotransmiteru sintēzē, izrādās, ja? Uzlabo arī centrālās nervu sistēmas darbību, stimulē smadzeņu darbību, samazina izklaidību, aizmāršību. Ja? Šobrīd īstenībā ļoti daudz cilvēki, kas nāk, viņi sūdzās, es neko nevaru atcerēties. Man tā kā trūkst atmiņas. Ja? Tā kā B grupa arī īstenībā varētu būt pie vainas, ka cilvēkam nav atmiņas normālas. Ja? Tālāk samazina depresīvus stāvokļus, paaugstina izturību, kopējo tonusu. Ja vitamīns B6, sirds asinsvadu sistēmas darbību uzlabo un tā tālāk. Tālāk tur ir šajā te mūsu garšīgajā dzērienā ir mikroelementi, tātad magnīs, kas apgādā sirds muskuļus īstenībā ar asinīm. Ja? Viņš ir magnīs vajadzīgs visiem cilvēkiem. Piekrītat? Pilnīgi visiem un katru dienu. Pie tam Korai klubā šobrīd magnīs ir izpirkts, tā kā mēs varam viņu izmantot kā magnīja avotu arī. Ja? Tātad viņš regulē asinsspiedienu, tātad cilvēkiem, kam ir asinsspiediens. Ja? Tiksim, ja mēs kafiju asinsspiedienu gadījumā nedrīkstam dzert, tad šo te produktu mēs varam dzert. Ja? Tātad viņš uzlabo muskuļu spēku. Tie ir arī nervi un vispār magnīs piedalās 400 ķīmiskajās dažādās reakcijās un viņš visu normalizē visu organismu darbību. Ja? Tālāk tur ir hroms. Hroms ir īstenībā ļoti īpaša viela, ko meklē ļoti daudzi cilvēki, kas grib notievēt. Esat dzirdējuši? Hroms ir tas elements, kurš atver šūnai vārtu, durvis, lai tur ieietu glikoze, kas, no kuras veidojas ATF. Īstenībā hroma trūkums ir arī cukura diabēta ļoti viens no iemesliem galvenajiem. Ja? Kad vienkārši šūna nevarās vaļā, jo nav hroma, un cukurs mētājās asinīs, kur pagadās. Ja? Tā kā visiem, kas viņš arī šis te hroms ir interesanti, ka viņš nomāc vēlmi pēc saldumiem. Ja? Tad arī mazā gribās grabās visādas sliktas lietas. Un bieži vien hroma trūkums ir arī lieko svaru iemesls. Ja? Pirmkārt, cukurs nekur nenonāk, kur kā gribās visu laiku ēst, jo nav enerģijas, jo cukura nav. Cukurs mums ir enerģētiķis, ja? Tātad ATF veidojās no viņa. Viņš uzlabo vielu maiņu, nervu un muskuļu darbību. Ļauj nezaudēt muskuļu masu, maskaloriju, diētu laikā. Tad, ja mēs arī vēlamies notievēt un ierobežojam sev uzturu, ja, tad pirmie, kas aiziet, pārsvarā tie ir muskuļi. Bet, lai tā nenotiktu, mums arī vajadzīgs ir hroms. Ja, tad viņš ir ideāls īstenībā tieši arī laikā, kad cilvēks veic organismu aktīvīšanu. Ja. Tālāk, palīdz sadedzināt liekos taukus fiziskos lodžu laikā. Vai nav burvīgi? Jā, dedzina. Bet nu, jums jāsaprot, ka tas nav tāds ķīmisks tauku dedzinātājs, kaut kāds, kas tagad kaut kā nepareizi darbosies organismā. Ja? Tas ir īstenībā vienkārši elements, kas ir vajadzīgs organismam, ja? Lai tas vispār notiktu. Ja? Tālāk nātrijs tur ir. Nātrijs mums ir elektrolīts, normalizē arteriālo spiedienu, nervu un muskuļu darbību, nes glikozi un citas vielas iekšā un ārā šūnā. Tātad šūnu darbības procesos mums ir vajadzīgs. Un īpaši svarīgi tas ir sportistiem, un es iet, kas svīst bieži, un arī es teiktu cilvēkiem, kas ir pirtnieki, kas varbūt dzīvo arī ļoti karstos klimatiskajos apstākļos, kur notiek nepārtraukta svīšana, ja? Un tur vēl ir aminoskābes, tātad taurīns, kas ir ne tikai muskuļi, bet arī nervi, ja? Ja trūkst taurīna, tad vispār izjūg vielmaiņas procesi visās šūnās, tas ir vajadzīgs arī muskuļu skeleta nostiprināšanai, taurīns. Nervu sistēmai stresa situācijās un ir pierādīts, ka taurīns
taurīns samazina cukura līmeni asinī. Ja? Tātad taurīns ir īstenībā aminoskābe, kas ir ļoti svarīga organismā. Tālāk tur ir aminoskābe glicīns, paaugstina enerģijas izstrādi organismā, svarīga keratīna sintēzē, ja? Tātad, lai būtu skaista āda un tālāk. Ja? Piedalās muskuļu masas augšanā sportistiem. Ja? Efekts uz centrālās nervu sistēmas darbību, paaugstina izturību, uzlabo nervu impulsu pārvadi. Tātad arī apķērību, atmiņu, samazina psihoemocionālo spriedzi, stresu un tā tālāk. Un tur ir vēl citrulīns. Palīdz muskuļiem atjaunoties pēc slodzes, izrādās aktivizē enerģiju sirds muskulī, piedalās arginīna sintēzē, kas palīdz barot muskuļus, audus, pievadītas kābeklī, barības vielas un paaugstina fizisko aktivitāti. Un tāpat tās arī aminoskābe L-karnitīns. Tātad efektīvs enerģiskais biostimulators, paaugstina tauku sadalīšanos un novirza tos uz šūnu mitohondrijiem. Tātad L-karnitīns taukus aiznes uz mitohondrijiem, kur šis te pārvēršās enerģijā. Protams, ar nosacījumu, ka būtu jākustāt arī, ja, lai šis te process notiktu kaut kādā veidā. Tātad arī paaugstina fizisko aktivitāti, prāta spējas. Īstenībā redzat, ka interesanti, ka visas vielas viņas ir gan nerviem, gan muskuļiem, gan prātam. Ja? Liekas, kāds sakars maniem muskuļiem ar manu galvu, ja? Bet reāli viss ir organismā saistīts. Ja? Ja mēs kaut ko iztērējam muskuļiem, tad galvai nepietiek vairs. Ja? Nu, tā ir dažreiz. Dažreiz tā, to mēs varam novērot, ja, šādu situāciju, ka viss arī kofeīns, ja, bet viņas nerada šīs te svārstības, viņas ļoti lēnām darbojās un viņas tātad nav kairinošas iedarbības ne uz zarnu traktu, ne uz kuņģi, viņš neizraisa pārusbudinātību, ja, šīs te no guaranas un zaļās tējas ekstrakta ņemtie tātad kofeīni, viņi ļoti maigi darbojās, ļoti ilgstoši un nerada šīs te blaknes uz organismu, ja? Jo viņi ir nu, pavisam citas iedarbības vielas un nav arī slodze uz sirds asinsrodu sistēmu, ja? Tas arī jāsaprot, kas ir ļoti liels plus. Un plus vēl tur ir dažādu veidu teiksim, saldinātāji, ja? Stevio glikozīds, tas ir diētiskais saldinātājs. Kas ir 100 reizes saldāks par cukuru, bet principā viņš nerada glikēmiskā indeksa svārstības, kas ir svarīgs arī cilvēkiem, kam ir cukura diabēts vai kas negrib vienkārši šos cukurus daudz lietot. Ja? Viņš ir ļoti garšīgs, mēs pagaršojām. Ja? Un eritritols tur vēl ir diētiskais saldinātājs un nule kalorijas. Šim te dzērienam īstenībā viņam ir ļoti liels plus, ka viņam ir... Tā viņa šīs vielas darbojas tieši sinerģētiski, viena otru darbību pastiprina, ja? Un tās ir tikai 80 kilokalorijas, jo, lai mēs salīdzinātu, tad vienai, piemēram, apelsīnu sulā ir 160 kilokalorijas, un šeit ir 80. Praktiski viņš ir mums tāds diētisks šūnu barotājs. Man ir viens sportists grupā, ja, kurš ieraudzīja šo te sastāvu un teica, man vajag divas pakas, tas ir tieši tas, kas man pietrūks. Ja? Jo sportisti tieši ir tie, kas šīs te vielas ļoti intensīvi patērē. Ja, ja viņi nodarbojas ar sportu, tad viņi viņas patērē. Bet, nu, zinī, skatoties uz mūsu dzīvesveidu un dažu labu cilvēku, ja kā Marita, kura no rīta līdz vakaram darbojas ar cilvēkiem, tas arī ir ļoti, ļoti nežēlīgs enerģijas patēriņš. У меня вот фитнес-тренер тоже как увидела, она такая, о, у вас появился предтреник. Я такой, что за предтреник? Типа, ну, у спортсменов есть предтренировочный комплекс. И мы сравнили по составу, это вот прям как предтренировочный комплекс спокойно. Только натуральный. Перед тренировкой. Нет, они их используют перед тренировкой, чтобы было больше энергии просто. Чтобы он повышает работоспособность, выносливость, концентрацию и так далее. То есть это вот такое. Это, ну, вот у спортсменов называется предтреник. Бет, но при сацензибам, не вай? Тоже отлично. Хапит сапит, да? Да.
Nu, lūk, tā kā baudam šo te garšīgo dzērienu un veselīgo, tur visas sastāvdaļas ir arī, teiksim, organiskas, tas ir tas, kas ir organismam vajadzīgs, jā. Un es domāju, ka viņš būs labs arī, teiksim, tāds šūnu uzturu papildinātājs dzīves situācijās. Nu, es domāju, arī ikdienā. Nu, pēc sastāva, kā jums liekas, ārsti? Ļoti labi. Labs. Es bišķiņ tā kā enerģija, man trūka bišķiņ pa to saldinātāju. Kas tur bija kā saldinātājs? Stevija. Stevija? Stevija, glikozīts un eritritols, jā. Stevija, kas ir enerģijas zildrotas, tā kā ir ajurvedā. Šis pats man interesē. Un cik maksā tā paka? Tātad paka lielā maksā šeit ir 500 500 grammi, 20 porcijas, un viņš maksā 28 eiro. Tātad eiro ar kapēkam. Eiro 40. Eiro 40 maksā viena porcija. Ja? Tas ir divreiz vai trīsreiz pat lētāk nekā kafija Rīgas centrā padzerties. Ja? Tad ļoti garšīgi. Mazā paciņa arī var izmēģināt maziņu, un viņa maksā kaut kur 2,17 eiro. Tātad, protams, skaitīt, ja? Sanāk divreiz dārgāk maziņās, jā. Bet, nu, ja gribas izmēģināt, var arī šo. Tātad, nu, būtībā baudiet, jā. Šis ir atkal jaunums, par ko ir padomājusi kompānija, jo līdz šim šādu enerģijas dzērienu kompānijā nebija, kompānijas princips ir neizmantot šūnu, teiksim, neizvarot to organismu, nespiest no viņa ārā enerģiju, ja? Šeit mēs vienkārši ietodam organismam sinerģētiskā veidā šīs visas vielas, un mēs varam darboties planētīgi. Paldies visiem!